Čau visiem, šobrīd pulkstens ir precīzi 7.14, ir ļoti agrs rīts. Mēs esam pie Olimpiskā, šodien dosimies uz Liepāju, grobiņu pret Rīga FC spēli. Pirmā pašs virslīgas sākums, tāpēc aizbrauksim paskatīties spēli, nofilmēsim YouTube'am vlogu, tāpēc šodien par prieku manis varēšu ļoti daudz filmēt un ļoti daudz runāt, tāpēc būs interesanti skaties un... Oskar, mēs šodien filmējam vlogu YouTube'am. YouTube'am? Jā. Jopts vai? Tāpēc... Kā mēs esam auguši? Jā, tāpēc... Dāmas ar kāp iekšā? Tāpēc kādas emocijas, kādas domas? Mēs tagad ir pulkstens ļoti agri. Fantastisks, braucam apstīties Rīga FC, ne, bet grobiņi pret Rīga FC. Virslīgi startējies diezgan interesanti, vakariem bija interesants mačs. Liepāja dabūja bišķiņ iekšās notukumu. Jā. Bet nu labi, tā ir pirmā sezonas spēle. Jā, nu, puiši bija satraukušies. Varbūt. Inni jau ir iekārtojusies tālam ceļam. Tā kā, nu, braucam, skatīsimies, kas mums sanāks no šitā visu. Visu? Jā. Dāks līdz manas koli? Nē. To nē. Tik ļoti visu mēs nefilmējam, bet noteikti mēs filmējam vairāk nekā iepriekš. Labi, Dana, kādas sajūtas? Mēs braucam, ir pulkstens ļoti agri. Pulkstens ļoti agri, gribu gulēt. Gribu gulēt, ok. Moš paliņam? Kundu man tik tuvu, cēj, bāc, bet... Tik tuvu nevajag. Re, kur ir? Sanda? Tātad esam atbraukuši līdz Liepājai, līdz spēlē. Ir palikušas tikai nieka, vēl 2,5 stundas. Mēs esam... Dāvinam dāvanu. Kas tas ir? Grobiņas pirmais starts virslīgā. O, parādi, parādi. Ordināli, jā? Parādi ar logo. Nē. O, kur var tā dabūt? Jā, tu ir pilnīgi šitas ar emblēm, jā? Jā. Es tev rādīju! Jā. Nē, tu man bumbu rādīji. Nē, es tev rādīju tieši šito ten. Jā. Piezlumoju vēl tev. Jā, dāvanām, izlozēm. To mēs jums nododam. Te ir iekšā arī trūkstošais tas, kas tur bija. Jā. Kāds sajūts jums vispārībā? Nav. Nekādā vēl. Nav mandrāžu džekiem izskārbībā. Nu, jau pieredze ir tā, ka nav plēc. Tātad tagad mums ir ekskluzīva iespēja ieiet futbolu izģērbtuvēs. Paskatīsimies, kā tad izskatās. Parādi, kas tas ir. Kā tad izskatās pirms spēles. Kā tad izskatās pirms spēles ģērbtuvs. Man arī pirmo reizi dzīvēs iešu virslīgas ģērbtuvēs. Opa. Seksīgi. Nenormāli seksīgi. Mm. Tur viņi tādas formas dabūja. Kur ir kraučiņa forma? Jā. Jā, es teicu formu pirms spēles. Tas ir likums. Tu ienāc paskatīties. Neskaries klātību nekam. Tu nodos sliktu enerģiju. Kraučiņa varbūt ne. Kraučiņa vienalga. Kortiņas. Dobre, co? Kup? Kup? Kilt? Tas ir šito. Pagaid, kas tas tas? Kas ir šis? Tie GPS šitie te... Dačiki. Dačiki, jā. Viņš noskrieda. Cik noskrieda. Jā, tas ir tad, kad tu spēlēji, piemēram, fantaziju. Jā, tad pēc šitiem te dačikiem pasaka, cik spēlētājs ir tur noskrējis visu. Ā, tas tas, ko viņi tajos tā kā cipā kruštaros liek aizmantot. Jā, redzi, ka katram ir virsū vārdiņš. Ā, tad viņam vēl katram savs vienmēr ir? Jā, jā, protams. Viņi liek tā kā krūšu tur galā pirsū un aizmantot. Ļoti interesanti. Šādas lietas es pats arī noteikti nezināju. Kas nav vēl skapīšos? Nekas. Ļoti forši. Arī dzertu un armē? Es domāju, ka nē. Opa! Formas ir muzejās kopā ar Olimsportu. Bet formas drukājumi viss darīja ir vietējā kompānijā. Mēs viņam uztaisīsim reklāmiņu maziņu. Vaindaps laikam bija, kas drukāja visu, viņi arī atbalsta grobiņas virslīgas komandu. Mēs ejam meklēt Rīgu, Rīga FC ģērbtuvi. Es zinu, vēl komanda LV, pažalsti. Davai ātro. Ātro, ātri izspiesim, lai mēs te netraucētu tātad Rīga FC formas. Viss nāk no mūsu veikala, viss drukājās pie mums. Skaist. Okay. Daudz dažādu vitamīnu.
izskatās veselīgi. Diemžēl es no šī īsti neko baigi nesaprotu, bet labāk mēs netraucēsim, iesim prom. Udaļša. Pasīvā. Gaidām vienu no grobiņas vadošajiem špīleriem, un tas ir... Sveicināti! Viss kārtībā. Čau! Pāris jautājumi īsi konkrēti. Kāds sajūts šodien pirmā kārtām? Laiks labs, viss forši? Jā, forši, ka šodien mums saulīt spīd, nav augstīt, kā es domāju. Nu, ir augsti, bet es domāju, būs silti, spēle būs karsta un sajūts ir, es domāju, ļoti labs. Aizķerties var? Protams, ka var. Daudz labi, džeki, forši, jauni. Jā, mēs esam, es domāju, labi. Nokomplektēta komanda. Vienīgi, es domāju, mums vēl laiku vairāk, jā. Nu, sezonas sākums un arī mandrāži, bet šodien man liekas, ka var tādā uz labām pozitīvām emocijām var daudz ko izdarīt, ne? Pozitīvi. Protams, pirmā spēle, es domāju, ka var uztaisīt ļoti labu pārsteigumu šodien, un es domāju, esam gatavi. Tribīnes būs pilnas? Vajadzētu būt, jā. Es ceru to. Beidz, šodien viss izdodās. Paldies! Proskarīja zeķis, kāpēc? Kas ir tas, kāpēc tu izvēlēsi šīs foršās zeķis? Kāpēc tā viņās patīk spēlēt? Tāpēc, ka viņas ir ļoti ērts un esmu ātrāks ar viņām uzreiz. Uzreiz jūtu, ka plus 5 km stundā ātrāk, ja? Jā. Ok, tad tu tātad saviem čomiem visiem vispār virslīgas spēlētēm iesaka šīs proskarīja zeķis? Jā, tieši tā iesaka šīs zeķis. Tad varam vienu ļoti foršu kadru uztaisīt, vai ne? Jā. Dāna, kādas pirmās emocijas atbraucot uz Liepāju, uz jūru? Ļoti skaisti. Kā tev šis skaistais... Instalācija. Jā, skaistā instalācija. Valta uz viņas fonu izskatēs vienkārši fantastiski. Tā izskatēs māja, kur es varu atļauties 21. gadā. Nē, to mēs nefilmēsim. Tas būs YouTube blogā, ies iekšā. Jā. To deju arī ieliksim no vasaras. Tas bija... Tur. Spēlē ir tieši 1 stunda un 35 minūtes. Artūrs ir izsalcis, līdz ar to mēs ejam dodamies, skrienam, meklējam vietu, kur viņu pabarotu. Iztēlojies, ka tu esi grobiņu. Tikai nieka 889. Davai nākamais. Valdi, davai tagad tu. Vai. Bet man liekas tāpat vairāk nekā uzskat. Nu, bet tad dod man vēlreiz. Tas ir piektais. Un tad man pēdējais vēl. Jā. Man tā pēdējais. 678. Ir 900. 901! Es tagad sapratu, es izkodu šo aparātu. Šo tā nevar. Bļē, mazāk! Uj. Mazāk! Es tev parādīšu, kā tu rodi? Jums svars lielāks. Man jāsit. Tu tieši tu te. Svars lielāks, bre. Viņš vienkārši izkoda aparātu. Asa esi jau 90. Vajadzēja pierakstīt rezultātu. Man liekas, ka viss tagad ir. Savu laikam viss. Paldies par spēju. Kurš ir tā, ka tagad mēs nointervēsim sudraba medaļas ieguvēju šinī disciplīnā? Artūrs dejotājs Kotovs! Piebildu dejotājs visvarīgi. Tātad... Oskaram svars lielāks. Diršana tīrākā, bēn. Ja nosvērs viņu, nemaz tālu neatpaliek. Man dirs smagi. Kaut kā mums taisa čelendžos iet tā, ka pieredze, gudrība, sports, futbols, uzvardējošana. Jā. Jā. Mēs tuvojamies stadionam. Jā. Pastāsti kaut ko. Ko tad mēs tuvojamies stadionam? Jā. Nu, spēle pēc stundas aptuveni. Grobiņu pret Rīgu. Pats tu, piemēram, esi spēlējis uz šī laukuma, kur mēs tagad ejam? Jā, vairākas reizes. Kā tev ir gājis uz šī laukuma?
grūti. Kāpēc? Liepā jau nekad nav viegli spēlēt. Tas ir kāpēc? Vienmēr nav Liepājas spēcīgas komandas. Laikapstākļi, neparocīgi mums parasti. Vējuši, ja Liepāja neko vairāk pie vēja pieredzi. Bumba lido vējā savādāk? Pamēģini pret vēju, jūs esi nāks tev apakaļ. Domā, tieši prēm nāks apakaļ uzreiz. Nu, skatīsimies. Tātad. Šodien jau nav tik traks tas vējuši. Šodien diezgan tāds patīkams. Es esmu bijis šeit pāris reizes, ka te ir vairāk stiprāks vējuši. Tātad šeit ir... Šeit ir tas skaistais laukums, uz kuru spēlēs, jā? Tas intervijas jau notiek. Jā. Saulēts. Patīkams futbola laiks. Ļoti forši saulīt, tas labi. Iedomājies, cik būtu neforši, ja būtu lietas. Un tur jau ir. Labi, ka mēs esam piedroši personas šoreiz. Ko jūs tur? Ko jūs tur? Meklēju šito te plasmas staru. Pudeles nodot? Ko dien? Nē, nezinu. Čim, no, nā. Tātad šeit grobiņas teltī ir viens ļoti skaists krakls ar ļoti skaists sponsoru. Tā kā jūs zināsiet to, ka šis ir... Šis ir tur, kur jāpērk visu futbolu buču, futbola drēbītes, viss. Valsts viss ir cepurnos, tev viss kārtībā. Tā kā, Džekri, kas šodien uzvarēs? Grobiņ. Grobiņ? Ar kādu rezultātu? 2-1. 2-1, grobiņ, easy win, ja? Nē. Nē? Nebūs easy. Tātad iedomājamies situāciju, ka Matrevits stāv vārtos. Katram no mums ir 3 pendels. No. Jūs esist kādu? Jā. Ņemot vairāk, viņš tāds milzīgs un, ka tie, nu, izskatās šitā te, ka tur tukšu vārtu nav brīvi vietu. Visi trīs iesist. Visi trīs. Jā. Paļu bomu? Paļu bomu. Valsts? Vismaz vienu iesist. Es iesistu visus arī 100%. Visus devinē iesistu un viss būtu labi. Tātad man ļoti svarīgs jautājums. Kāds būs šīs spēles rezultāts? No kurienes jūs esat? Mēs esam no Rīgas, no futbola veikala komanda. Jautājums, kāds būs šīs spēles rezultāts? Nu, es domāju, ka 5-1. 5-1 Rīga, easy win. Ok, sveicināt visi Rīgas fani. Kāds būs šīs spēles rezultāts? 4-0. Sagraus grobiņu. Rīga sagraus grobiņu bez varu. 4-0. Kas būs labākais spēlētājs? 10-0. Ok, kas? 5-0 minimums. Matrevits labākais spēlētājs. Matrevits labākais spēlētājs. Rekšu iestis vismaz 2 goli. Ok, Rekšu 2 goli. Ok. Augsti, gaidam akreditāciju, lai varētu beidzot iet gar laukumu. Ko man gribētu parādīt, aiziet pasteidz, kā Rihards lec un pasaka, vai tu vari, nu, atkārtot. Ejam, pamēģināsim. Nu, šitā es varētu, jā. Ātrāk. Nē, man... Morpaši! Tagad varbūt Oskars parādīs, kā vajag īstenībā. Man tieši tur gājām, man savilkā, tu te aizmugurēji šitam te, un cirksnīt te iekšā savilka, es nevaru, man trauma ir. Jā, muskuli ar šitam savilku, un mēs pūšu no otrs, krustiem arī sapūt visu, tāpēc es tā nevaru. Jā, tas ir viņš, vai ne, kas atnāca XL treninkraku pasūtīja sev. Jā. Kā es pēc sevis jau atceros viņu? Tu jau viņam vajag atlaid uztaisīt, ne? Iedomājieties, Latvijas futbola virslīga, atklāšanas spēle grobiņā. Pareizsakot, atklāšanas spēle jau bija, bet atklāšanas spēle šīm komandām. Un iedomājies, kad tu vēl var būt tik tuvu Latvijas izlases vārtsargam numur 1. Re, ko viņš te padās ir. Redzat? Pasties, vienkārši tik tuvu. Nu, kāds vēl? Nefilmēju, ka viņš ielēt. Re, ko mums atnes caurlaides, super. Noinstruktēs. Noinstruktēs? Jā, rekur, šito Karim kaklā? Jā. Un ej, kur tu gribi. Oh, nu labi, Rīga FC ģērbtotājs, ne? Jā. Bet grobiņas ģērbtotājs var? Nu, varbūt ne, tad var Viktors pastīsies un domās, o, šitais mūsu jaunpienāsies. Bet staigā, kur tu gribi, dari, ko tu gribi, vienkārši izklaidējies. Paldies tev lielu. Man ir fantastiski iespēja. Starp citu, šī ir Sanda. Viņa ir atbildīga par, man liekas, par visu grobiņā un arī Liepājā.
jauniešu akadēmijā. Viņi, man liekas, kā karoga nesējis, teiksim tā. Es pagaidu, es padomāšu, par ko es Liepā jau neesmu atbildīgi. Tas vieglāk, labi veiksmi jums. Un pabeidzot par šo te, par to, ko es gribēju pateikt, to galveno domu ir tas, ka tas šarms virslīgas ir cevišķi tajā pašā sākumā, viņš ir unikāls. Ja tu esi jauns spēlētājs tur gados 13-14, man liekas, ka tev viennozīmīgi ir jānāk šīm spēlēm skatīties, jo tāpēc, ka tik tuvu un ar tādu, teiksim, to enerģiju, kā doties spēlētāji, tu nekur citur neiegūs, kā tikai šinīs start spēlēs šajos mazajos laukumos. Un tā ir tā pavasara un arī, principā, laikam, rudens burvība Latvijas futbolā. Tātad mums, kā jau teicu, ir ekskluzīva iespēja iet pašā laukumā iekšā. Varbūt tikšu, varbūt kāds spēlētājs aizstīs kaut kur garām un es varēšu pačamdīt bumbu. Tātad, re, kur pavisam tuvu ir Daškevič. Nu, škulciņu viņam iedot? Ne? Labāk nē, labāk nē. Pašā sākumā nevajag, lai man izmet. Apskatīt, tā teikt, laukumu, kur mēs esam, tātad... Ir ļoti foršs laukums ar melnajiem sūdiņķiņiem. Ejam tālāk. Šodienas mans mērķis ir... Tātad es uzlieku pats sev challenge. Visa spēles laikā es centīšos vismaz 3 reizes pieskarties virslīgas bumbai. Bet nevis kā bumba padavējiem, kuriem stāv bumba, bet ar bumbu, kur tieši ar rekur. Tikko uzsita vai kaut kas tāds mēģināšu 3 reizes pieskarties virslīgas bumbai. Nokrīt mikrofons, bet tas viss labi. Reku, paga, iedomājamies, ka esi svārtsaks. Bez variantiem vispār. Šeit ir, mēs esam, var man dzirdēt ļoti ceru. Tātad... Rīgas lielā fanbāze. Es pamanīju vienu ļoti svarīgu cilvēku, ar kuru pēc tam noteikti būs jānofilmē interviju, Mr. Siņica. Tātad, pastāsti, par ko tu esi šodien fano, par kādu komandu? Es fano Rīga FC. Kā tu domā, kāds būs šīs spēles rezultāts, kas uzvarēs? 6-0 Rīga. Kas ir tavs mīļākais Rīga FC spēlētājs? Ko? Kas ir tavs mīļākais Rīga FC spēlētājs? Ņutrevič. Labi, un tātad... Pēc svarīgākais jautājums, cikos šodien cēlies, lai atbrauktu šeien uz Liepāju? Es brauktu Liepāju, trenēties pie galda tenisa un braucu šajā pusē. Tad sanāca, ka tu jau šeit mauci galda tenisu, jā, un tad sanāca tieši ideāli atbraukt, jā? Jā! Ok, paldies tev, liels davai! Veiksmi spēlē Rīgā par uzvaru. Tātad esam nonākuši līdz tiesnešu iesaldīšanās spotiņam. Kā redzat, tiesneši skraida skaistos Adidas krekliņos, kuri nāk noteikti no futbola veikala komandi. Sagaidīsim, ka tiesneši pie... Novčējamies paga vecīt, mums vajag video, ka mums foršs sapurs, ne? Kas iestīs? Krušātins. Vēlreiz? Krušātins. Jā. Ok, Džek. Jūs treneris? Jā. Grobiņ uzvarēs. Grobiņ vinnēs. Jā, ok, Džek, labi, mēs iesim tālāk, pastīsimies, kā grobiņi iesildās. Gribējām paskatīties, kā grobiņi iesildās, bet viņi jau iesildies. Es tev sakoju. Jā, paldies tev, veci. Es tev arī. Paldies, Džek. Paldies, Džek. Šādos brīžos es jūtos vienkārši, tā kā, nezinu, Hollywood zvaigs. Kas ir būtu vislielākais plus no tā, ka tu padod bumbas? Ir interesanti skatīties, un par tam var dabūt snikers. Tad jau veči tev izdaļ snikeriem iet, vai ne? Jā. Tagad mēs esam nonākuši līdz tunelim, kur nāks ārā spēlētāji. Pašā tunelī gan noteikti es neiešu, bet mēs pastīsimies, kas ir tuneļa galā. Mūs pamēģinam aiziet? Man papras. Mēs drīkst aiziet tur uz to tuneli un apakaļ? Ir? Drīkst, jā? Tad mums ir ekskluzīva iespēja, mums tuneli. Jūtos kā uzreiz virslīgs spēlētājs, ejam caur tuneli. Baigais caurvieši te ir, bet mēs esam nonākuši, tā teikt, uz lielo dabīgo sēgumu. Aizvien paskatāmies zālīti, tātad jā, šeit ir īsta zālīte. Diemžēl vēl viņi nav tik labā kvalitātē, lai uz viņu spēlētu, bet regur putniņi dara savu darbu, čīvina zālīte, lai viss ir čotka. Droši pirmajā vietā. Paga. Nu jā, vispār nesāp. Visu šitais te mīkstumiņš saglēb. Pēc, mēs taču nevaram tur iet.
Es nobijos, ja godīgi. Tātad, kā redzat, grobiņā 7. numurs ir Jānis Krautmans, ar kuru mums ir tā teikt, pirms spēles intervija. Obligāti būsiet jau viņu redzējuši. Ļoti. Kā jau 10 reizes pateicu, esmu ļoti, ļoti pagodināts par to, ka man ir tāda iespēja šeit stāvēt. Milzīgs paldies Oskaram, veikalam komandai. Oskars ir... Kaut kur ir Oskars? Re, kur ir Oskars? Jau, pirmā iespēja! Pirmais pieskāriens Mumbai. Dod centrā, vecī, centrā uz tuvo. Kas ir šie cilvēki? Tad ir ļoti svarīgs jautājums, kāds būs šīs spēles rezultāts? Nu, es prognozēju pirms tam 1-1, pagaidām ir 1-0, tā kā ir vēl visas iespējas. Tu speciāli brauc no Rīgas, lai pofčot šo spēli? Tu man vēlreiz atsauks par jūs, es tev piekaušu. Tu speciāli brauc no Rīgas, lai pofčot šo spēli? Es braucu izbaudīt atmosfēru noteikti, es biju pat gājienā ar Gromiņas faniem, es iefilmēju vlogu. Man būs vlogs, man būs bildes. Paskatīsimies, pēc tam ieiesim visu, paskatāmies, jā? Jā, jā, tā kā jā, nu es braucu, protams. Okay. Ko tur iet uz Metu Valmieru, Hanzā, nu var jau atbraukt. Jo nu, 6 stundas ceļā pauti. Nu jā, protams, tā labāk ir. Ok, veiksim. Rihards Matrevits iejūtās Noiera lomā un Andre Onanā lomā iet ļoti tālu. Lai būtu kā tā teikt. O, pasties. Grobiņas faniem dod kaut ko kastē. Man šķiet, ka tās varētu būt dūmu. Kaut kas saistīts ar krāsām un dūmām. Dūmiem. Nu, kas tad tas būs tūlīt? Skatīsimies. Nu. Alus, tas bija alus. Tas ir vēl labāk par visām svecēm, par visiem dūmiem. Augsts! Aliņš. Davai. Daudu, padod. Daudu, ai. Nu, sit. Ai. Nu, pa lānā, garā grobiņā meklēja ceļus uz Rīgas vārtiem. Tā kā es domāju, ka ar 1-0 galīgi šī spēle nebeigsies. Starp citu šo nedēļu laikam būs jau PPK forums, ne? Nezinu. Tur kaut kāds kantors, tā es viņiem baigi lēni sanāk. Ejam. Davai, krauš! Mēs esam B-Fight epicentrā. Rīga un divas vecmāmiņas. Kaut ko nav sadaliešas. Nē, nu, šī iniciatīva ļoti labi piestāv. Tie, kas zina šo Džeiku, tie zina, kāpēc tādas matu krāsas. Mati krāsā ļoti patīk gazons. Ļoti patīk gazons. Možeš galvu gazonu prilažīt? Ej, kur laukums? Kur palik galva? Ej, kur ir galva? Varu nevar redzēt. Labi, paldies tev, Šiņica, davai. Paldies, Lūdzu, davai. Jā, es visu laiku redzu TikTokā. Jā, bet tagad mēs arī šitais visi būs YouTube'ā. Mēs filmējam YouTube'am video, rekur. Varat pateikt mammai vai tur tētim čau kādam? Čau! Ir beidzies pirmais puslaiks. Kāds domas pēc pirmā puslaika? Pēc pirmā puslaika domas ir tādas, kad ir vienkārši, saprotiet, futbols ir ne tikai prieks, bet arī ciešana, es tas kā PPK saka, ja? Viss skaisti ļoti uz spēlētājiem, viss, bet cik augsti ir, jūs nevarat iedomāties, vienkārši ārprāts! Ooooo! Šūtauts par ļoti, ļoti skaisti uz limīti. Tātad esam satikuši Žigi, esmu jūs ļoti liels fans. Skatos visus jūsu video, vienmēr ļoti, ļoti smējos. Tātad, par kādu komandu jūs esat atbraukuši šeit fanot? Valmieri, aptvēr.
Zinu, tikšot neatbrauc. Jā, Valmēra bija višķi sajūtāt laukumu, ne? Nu jā, bija kaut cits sanāca. Jā. Nu jā, nu ne jau par Rīgu. Jā, nu pa grobiņu, ja? Kāds vispār domas pēc pirmā rezultāta? Var teikt pagodīgu? Nu, pagodīgu. Ir zaibīs, jā. Tā kā bija momentiņi, nu bišķi palaid, bet nu ko var gribēt, puikam Andrāžu. Jā, nu kā pirmā spēlē. Es domāju, iebakstīs, un pēc tam noparkos autobus būs normāli. Varētu būt, ne, iesist 1-1, tātad jūs domāju, ka spēle beigsies 1-1? Es domāju, ka 1-1. Jā, un kāds vispār būtu labākais scenārijs šai spēlē pēc jūs domām? Nezinu, viņiem diskvalifikāciju uz sezonas beigām, nu Rīgai, un mums tehniskā uzvara 8-0, principā, jā, nu kaut kā tā. Ok, un kas ir jūs mīļākais spēlētājs Grobiņas komandā? Es, nu, teiksim tā mīļākais, varbūt man nav, man patīk, kā Krušatins spēlē un Dobrecovs. Jā. Un Kurtiš arī, bet šo viņš nav. Jā. Tā kā, okay. Jā, jūs visi divi par, kā, tikai pa Grobiņu vai kad Liepāja ir? Kad, nu, kadreiz, kad Liepājā bija Liepājnieki, tad es biju pa Liepājā. Jā, tagad vairāk pa Grobiņu. Nu, tagad loģis pa Grobiņu. Iedomājamies situāciju, rītā ir Liepāja Grobiņu. Nē, nu, tur nav vienos vārtos, nu, loģis Grobiņu. Grobiņu, jā, Liepāja Grobiņu. Nē, Liepāja sūka, absolūti sūka, jā. Ok, paldies, es tev. Sveicināti, Grobiņas fani. Tātad man ir ļoti svarīgs jautājums par jūsu skaisto outfit. Kā redz, jūs esat visi ļoti skaisti saģērbušies baltos. Un... Es nezinu, ko man teikt. Speciāli priekš mums ir kričalkas. Tātad, kāds ir domas pēc pirmā puslaika, kā spēlē Grobiņu? Sajies. Sajies, jā. 1-0, tas vēl nekas nav. Nē, no. Mēs esam... Jā. Vienkārši pilns bēg, vienkārši. Jā, un kāpēc jums ir tik skaista outfit visiem? Kāpēc, kas ir, mēs, kad pirmo reizi pamanījām, mums bija šī tas Covid atgādināja, bet laikam šoreiz tas nav tādā doma, vai ne? Nē, mēs kvēlākie Grobiņas fani. Vienkārši mēs... nav baigi fanu atribūtiks, tāpēc jums vajag balts šāds te? Jā, nu viņi tā kā ir ultra šāviņi baltās, tā kvēls pūls. Ok, tad vispār kādas ir jūsu ideālais ekspektācijas šai spēlē, kādas būs spēles beigas? Uzvar, bet mēs gaidām labu futbolu. Mēs arī redzam foršu futbolu. Jā, un kas ir jūsu mīļākais Grobiņas spēlētājs? Rolfs Džeriņš. Jū, Rolfs! Vū! Vū! Džeriņš, Džeriņš! Grobiņa tikko ieķēra sarkano kārtīti, tāpēc Grobiņa tagad spēlē mazākumā. Ir palikuši tikai nieku 5 minūtes un spēle jau būs beigusies. Tāpēc man šķiet, ka šīs 5 minūtes būs noteikti visi interesantākās, jo Grobiņa spēlē mazākumā, tagad viņiem būs baigi grūti. Rekur jau uzreiz ass moments. Eduards Daškevičs aiziet. Ai, paaugsti bišķiņ. Nē, ideāli. Ai. Cik tas tiešām ir grūti, ka es tik tuvu. Rekord, tepat rekord. Metra attālumā notiek virslīgas spēle. Viss man ir viss tuvākās sēdvietas, stāvvietas. Rekord. Brils apsveicu ar sezonas sākumu. Ļoti laba spēle, tikai 1-0. Ļoti labi, kāds tavs domas par spēli? Paldies, jā. Tiešām gribētu apsveikt visu Grobiņas līdzutēs. Mēs domāju, nu spēle bija... Tāpēc es domāju, bija ļoti laba spēle no mūsu būs. Pats esi apvienāts ar rezultātu? 1-0 pret Rīgu, es domāju, ir labi. Ir labi, bet mē, protams, mums vajadzēja punktus, mēs varējām paņemt punktus. Varējāt, ļoti labi spēlēt, ļoti labi spēlēt. Labi, es tev netrēju smilgi, paldies, es esmu vienāds sveiks. Davai, tiekas. Jūtos priecīgs pēc spēles, tikko arī ar Jānu Kraulmanu parunāties. Tagad mans mērķis ir Eduards Daškevičs. Ja es domāju viņam kādu normālu jautājumu, jāsaka tavo mikrofonu. Un viss būs forši. Tagad man ir fantastiski iespēja pēc virslīgas spēles ātri uzsist pa vārtiem. Suuuu!
tieši šādi es svinētu golu, ja es spēlētu virslīgā un iesistu šodien golu. O, tu zini pat man? Jā, protams. O, jūtos ļoti pagodināts. Tātad esam satikuši Eduardu Škeviču, tu esi mans mīļākais Rīga FC spēlētājs. Jā, paldies. Jā, tāpēc vēlos tev uzdot pirmkārtām apsveicu ar labu sezonas sākumu. Paldies. Uzvaru vienmēr ir ļoti, ļoti priecīgi sākt sezonu ar uzvaru. Kāds ir tavs domas par spēli? Par šodienas spēli zinām, ka būs grūti. Grobiņa tiko no pirmas līgas un zinām, ka būs grūti izbraukuma. Viņam ir laba komanda. Tur daudz latviešu spēlētāju, kuri ļoti labi saspēlējušies. Un, zinām, ka būs grūti, bet bijam gatavi. Un tāpēc arī šodien uzvara 1-0 sarežģīti, bet uzvara 3 punkti. Un, redzēju, nespēlēju pašu spēli sākumu, bet izgāja visu laiku abas triāli. Visu darīja ļoti labi. Pats izpildīja savus, tā teikt, latiņus šai spēlē. Nē, gribēju iesis golu vai kā. Redzēju pēdējos momentos, tur gribēju iesis. Un pirmais moments flīkās, ka bija gols, bet vēl neesmu pārliecināts, bet domāju, ka bija gols, bet ok, arī pāris rezultatīvas piespēles bija iespēja iedot, bet šodien nesanāca un tad nākamais spēlē. Varbūt ir kāds tev, esi uz sezonu uzlicis latiņus, ko tu vēlēsi izpildīt, varbūt vēl, varbūt var mums pastāstīt. Būtu ļoti forši, ja būtu 10+10, bet, protams, lai to panāktu, vajag katru spēli spēlēt un mēģināt spēlēt pamats sastāvā, un tad arī būs goli, būs rezultatīvas piespēlēs. Jā, nu un tagad viens tāds netipisks jautājums, kā man kā futbola cilvēkam strādājot futbola veikalā. Kāpēc šādi ir tev kritus, tev šāda izvēle uz šādiem bučiem? Tāpēc, ka jau 8 gadi, man liekas, spēlēju tikai ar Mercurial Superfly. Jā. Ar garu Mercurial Superfly. Jā, un, es pamanīju, es ļoti reti spēlēju Džeki ar Zeki. Jā, bet garajiem. Man jau 8 gadi spēlēju ar Zeki un mēģināju dažādos pāris buči, bet šitie ir manuprāt, vislabākie. Jā, ok, labi, liels tev paldies, ka veltīji mums laiku. Paldies. Vēlreiz apsveicu ar uzvarētu spēli un lai veicās sezonā. Jums arī paldies. Paldies tev liels. Viss esmu, tev nokrita šit kijas, tev padošu, būšu labs, Džeks, un padošu šit točkus. Paldies. Davai, lūdzu. Viss esmu arī paturējis aizsardziņus Eduardu Škeviču, tāpēc ļoti ceru, ka šī sezona viņam būs laba, 10/10 sanāks. Vēlreiz? Tu biji pirmais, kurš Ronaldo paspēlē. Jā, vecīt, es redzēju to video. Jā, Porš, es jums followu, visu nolēku. Kas vēlreiz? Veikals labākais. Veikals komanda! Ok, davai, Džek, paldies jums, liels! Davai, Džek, paldies jums! Mēs dodamies mājās. Kāds spēle beigusies, kādas ir domas par spēli? Nu, piekritīšu Danielai, augsti, bet ļoti labi. Nu, man patīk tas, kā Grobiņa spēlē, izrādīja pretestību Rīgai, nekautrējās uzbrukt, nekautrējās kontrolēt bumbu, nebija tāds vienkārši tā tipiska pastarīša gājiena, kad sit bumbas priekš un neko neveido. Bija daudz arī pretuzbrukumu, kur varēja gūt vārtus, bet, protams, šī gadījumā es uzskatu, ka meistarība un pieredze virslīgā nostrādāja labāk, un Rīga nu, tādā diezgan, neteiksim, vieglā, bet pārliecinoši vinēja. Kaut gan rezultāts 1-0 it kā to neataisno, bet pēc spēles tā izskatījās, ka Rīga tā diezgan bez lieliem pārdzīvojumiem kontrolēja spēli un minēja. Labi. Pēc spēles komentāri no Valti Jaunzem. Augsti, bet forši spēle. Grobiņu maliču. Cīnījās un esi bumbrau. To, ko Oskars jau principā pateica. Patika, kā Grobiņu izskatījās pārsteidz. Ļoti skaists formas arī Grobiņa, ne? Jā. Tā kreisā piedurkna vispār fantastiski viņam tājā formā. Tas logo virs? Jā, tas viens tas logo. Komanda ļoti labi izskatījās. Tieši tā. Nu, tas arī īsi varis. Braucam mēs. Esam nonākuši līdz Rīgai. Mums ir jāpabeidz vlogs. Mēs esam Jūrmalā, labi. Nu, ko diena beigsies, noslēdzam šo dienu uz pozitīvas nots, kad bija pozitīva nots Rīga vinēja. Grobiņa zaudē, bija laba spēle, bija foršs brauciens, es iztos noteikti ambals šī cepurē. Bet tas labi, jā, bija forša spēle, bija forša diena, forša pavadījām laiku kopā.
normāli pabaudījām futbolu, futbola atmosfēru, daudz skatītāju, pozitīvas emocijas. Man liekas, ka labi arī safilmējām. Tā kā skatieties, ceru, ka jums patiks. Un Artūra visi atraktīvie izgājieni, vispārējais, ja viņš tagad nenospiedīs stop podziņu kaut kādā kaut video. Man tur omīt zvan. Omīt zvan. Ok, čau omītai. Nu, tad tā kā tā. Raksti komentārā, ja tev ļoti patik šis vlogs, tad mēs noteikti zināsim, ka mums ir jāfilmē vēl šāds kontents. Un raksti, kas tev patika, kas tev nepatika, ko tu gribētu redzēt vairāk. Un piesko, obligāti piesko. Un tagad, ja jau mēs filmējam YouTube, tad es varu pateikt, ka jānospiež zvaniņš, lai tev nāk notifikācijas, kad mēs izliekam jaunu podcastu vai arī jaunu vlogu. Tieši tā, sako līdz, būs vēl noteikti, būs vēl viskaut kāda interesanta informācija. Un paldies visiem iesaistītajiem!